Jā, sveicināti, kā mēs noformulējam ciguns ērti, viegli un par brīvu. Tāpēc mēs parādīsim arī daļu mūsu nodarbības, lai visi redz un vingro kopā. Ciguns viegli, ciguns ērti, ciguns par brīvu. Nu labi, mēs sāksim tā. Kājas plēc lakmā, pēdas paralēli, viena otra, visa pēda uz zemes, ir pie zemes pirksti, pārbaudiet katru pirksti. Katru pirksti. Vai katrs pirkstiņš ir pie zemes? Ir? Papēdi sevi, stabili stāvs. Pārbaudiet, vai svars nav tikai uz pirkstiem, bet tikai uz kompleģiem. Jūs varat šūkoties, to var. Bet, lai nav tikai vienā virzienā. Iedomājieties skaistu mūziku, kas jums skan. Varbūt kaut kur iekšā vai ārā. Paņemiet paklājumu. Tur. Pēdas smaida zemē. Punks vai ints smaida zemē. Pēc cik pēdas jau iesakņojās saknes. Aug no pēdām zemē dzīvi, saknes, pēdas, stabili. Ceļu mazliet uz āru un koji impuls smaina zemē. Smaina. Zemes vēstā. Ja mēs smaidām zemē, tad zemes smaida mūsu. Vispār tā vajadzētu būt. Tas zemes spēks plūst iekšā, aizpilda ķermeni. Pagaidām par to nedomājam īpaši. Pēdas stipri un viss. Pēdas plecu platumā, paralēlas kā uz sliedēm. Tā, plēdās uz sliedēm. Brīšķi. Nu, mēs jau esam veterāni, mēs zinām, kā stāvēt. Citi nezinām. Es nesaku, kā mēs esam labāki. Citi, bet mēs zinām, kā stāvēt. Un mugura taisna vedars brīvs betonusā, astes kaus uz priekšu. Galvas tam taisnē, lai tu neatlaidās, lai es priekšu īpaši ne. Galva stāv taisnē. Žogas brīvs. Pārbaudiet, lai nav saspiesti žogi. Jo? Tad labi. Nā. Galva smaida debesīm, baigoja. Tā var mazliet viņu pamasēt. Biegi. Pakasīt. Taču arī ir masāža. Ja pēkšņi kaut kur niez gribas pakasīties, tā ir masāža. Ķermenis
prasa uzsākt. Smaida debesīm. Kronis. Te apvērās. Kronis pilduvē. Un pilduvē tā, kronis labāk. Skaisti stariņas visam. Visam būtā. Smaida debesīm. Debesu spēks nāk no visuma centra. Mūžīgā saule. Kā es vakar izlasīju, kā to sauc kāds skolotājs. Mūžīgā saulē, kas dod spēku visumam. Nu, es no turienes arī. Galva uzsmaida. Gaisma nāk jūsos. Skaisti. Pilna galva ar skaistu. Gaismi. Smadzenes. Acis. Ausis. Mute. Mēle. Gaismi. Un tālāk. Tā gaisma iet tālāk. Sprandā un kaklā. Plecos, rokās, rokās, jā. Krūškurvī un tālāk nokaulā, krūškurvī plaušās, gaismā, plaušās, krūtīs. Sirdī. Smaida. Sirds. Mugurkauls, diafragma, lāpstiņas un ribas, vai arī saņem? Jā. Gaisma iet arī kaulos. Mēs jau uzreiz varam stāvēt ar bumbu mātes stabā, lai labāk koncentrējās. Bet rokas te kā palīdz debesu spēkam ieplūsties. Mēs ar viņu draudzējamies, sadarbojamies. Mēs uzsmaidam un saņemam. Jā. Visķerpējis. Diafragma. Vēdergobums. Iegurnis un tālāk. Tā gaisma. Iet ir kukakālu sudarbēji. Josas dēļ, kurai īpaši mums jūtīgā, kurai vajag daudz enerģijas. Un zemes barojošā enerģija tagad arī ieplūst iekšā. Vairāk caur kājām, kauliem, muskuļiem jūtiet. Reizēm sajūta, ka spēka ir tik daudz, ka sākās ķermeņu vibrācija. Bet ja būs tāda lieta, nebaidiet, depresija. Lai tas divas plūsmas no debesīm, no zemes, lai pārklājās saplūst kopā,
samaisās. Aktīvā jam no debesīm un varojošā in zemes. Var teikt tā, ja jūs praktizēsiet kaut tikai šo jaunumu, katru dienu pieslēgums. Un tagad mēs paņēmsim trīs enerģijas. Kur ir tā trešā? Dabā. Debesu spēks. Nu, jā, nevišķi, bet mēs jums saucam. Zemes enerģija. Un dabas elpa. Antiskaisa. Mēne. Dabas elpa. Ar visu termenu visu ielas. Ielas. Rokās laukas un cenas. Vārā kruškalas. Tegālas. Ielpa un izelpa par visu termenu. Atkal ielpa. Vai būtu reizēm, tie bedrīti ir galvas kausa un septītais skrīdams, reizēm tur sajūt ir kā skrīti tiek, un nebezīt, pamasēt. Pretpulkstēni, man vakar teica, ne vakar pirms pāris dienām, teica, modernie cilvēki vairs nezinu, kas ir visiem digitāli. Man studenti jaunie, nu viņi joko, bet saka, drīz jau nezinu, kas tas ir. Tā kā es ceru, ka es nenozinu. Arī pajokoju, protams. Bet, nu, šitā. Jūs pārkūt, tam ir pretas. Un tā, visa ķermeņa virsū ielpo dabas enerģija. Ņem, iekšā. Ar muguru arī. Mēs varam ar muguru stāvēt pret to dabu. Tur. Es skatītāji arī redzu tur mūsu kūrus kokiem aizsaktiem. Mūra. Ielpa pilnas plaušas, izelpa pa visu ķermeni. Daži saka elpo ar ādu. Nu, ar ādu, protams, ne, mēs neesam vardes, bet sajūta tāda ir, kā enerģija tiešām nāk caur visu āvu. Tā nav elpa, bet tā ir enerģijas uzņemšana. Lūk, noskaņojamies. Un tagad, ko mēs tagad daram? Tagad mēs izpildām 10 reizes to triādi, trīs enerģijas. Debesis. Ielpa līdz ledaram, izelpa caur kājām, tāpēc, ka debesis un zeme savienojas caur cilvēku. Debesis, zeme pret debesienam, ielpa līdz apmēram ledaram un izelpa caur galvu. Un daba, ielpa pilnas plaušas, izelpa visu ķermeni līdz pirkstu un citiem galiem. Tā, bet savā tempā. Varbūt es elpoju pa ātru vai pa lēnu. Tāpēc savā tempā. 10 triādes. Tas ir 1, 2 un 3. Un fiziska intensitāte arī. Ielpa. Jūs varat ielpa un ietupies uz dziļām, pilnīgi pavisam, dziļi, līdz zemē, lai ne īpaši kā jūs gribat.
Nu tad ielpa. Izelpa. Un? Kā jūs gribat, tā arī slodze regulējama. Nāci, tuvāk tepat var stāvēt. Droši nebaidieties. Savā tempā. Domājiet labas domas. Iedomājieties skaistu plūsmu, lai tās jūsu radošas iztēles, tie tēli ir skaisti. Zeme. Tas pietupiens nav obligāti, bet ja gribat var. Un dabā. Iegūt smaidu. Skaisti taču. Savā tempā 10 reizes. Ja gribat, varat elpot skaļi. Varbūt tas tā kā enerģijas vairāk. Dažiem pat nav obligāti, bet... Ja jūtat, ka galvā ir pa daudz enerģijas smagums spiediens liekas, tad uz leju lēnāk. Un uz augšu ātrāk. Bet jā, viss normāli, tad vidējā tempā. Droši. Droši nāciet tēt, ka vieta ir blakus tev. Tā ir mūsu tā brīnumaina vieta. Jā. Ņemiet jūtiet ar visu savu būtību, visu savu ādu, tieši jūtiet ar to vajadzētu pirmu, tā mēs iesiet. Reizēm sajūtu, ka no dabas ir tik daudz, īpaši tagad pavasarī, kad jūs nostās. Tagad ir pavasaris, jā, jūs zinu. Tieši pirms pāris dienām, kad bija augsts, es izlasīju vienu tur cigunu portālu. Ķīnā tagad sākas vasara. Jau rīt ir gaidams karstums, tāpēc karstumā lūdzu nu tā kā uzvesties karstumā. Nākamajā dienā man no rīta bija plus 3. Un tāpēc es neuzvedos kā karstumā. Bet tas ir Ķīnā. Reizes izpildot lēni, mēs ielādējam iņu, un pēc tam mēs to iņu varam transformēt par kinetisko janu. Tas ir...
četras reizes lēni, un pēc tam svarmāt. Ja gribam, ja negribam, nevajag, tomēr vakars. Tagad ir vakars. 10 jau sanāca, ja? Ja? Tad pastāvēsim mazliet ar bumbu. Mātes stabs. Lai izlīdzinātu visu. Rokas turiet, starp citu tagad, kur jums ērta. Klasiskā pauzā delna pret tenžumu. Bet, var pišķiņas jau, ja jums tā ir ērtāk. Galvenais, lai telpa brīva, lai mazais debesu loks iet pats gan uguns ceļā, gan ūdens ceļā. Gan, gan. Šis horizontālais. Vēl viens horizontālais jostas līmenī meridiāns daimai. Un vēl viens galvā, to jūs zinu. Tā kustība, iekšā tas plūsmas, skaisti. Skaisti patīkami. Brīvišķi. Droši. Tāda maza vienumā. Varbūt reizēm vispār rokas. Ja tiek pastāvēja, visu tvēr. Un tad lejā? Lejā mēs turam vēderu. Mēs nevis koncentrējam enerģiju, lai beigtu. Mēs nebeidzam neko. Bet mēs palīdzam cirkulācijai jostas meridiānā. Vienkārši vēderā mēs vienā virzienā, bet tam mainās pats mums. Daimai. Un pēdas smaida zemē, vai in smaida zemē, galva smaida debesīm, pleci smaida debesīm, un rokas hagū debesīm, laugun zemē. Un tad varam mierīgi samaisīt to enerģiju, Jūs jūtat droši vien, kā pieplūdums ir, ja? Un tagad skatieties, ja būs pa karstu, tad tiešām atvērsim, bet tur ļoti. Pulksna virzienā, vai arī katra roka savā. Mēs tagad gribam izveidot tādu homogēno masu. Enerģijas masu, iekšā, visu izlīdzinā. Ar smaidošam rokam. Smaidošā vēderā. Smaidošo enerģiju. Skaistu gaišu. Visas. Vēderā, kad jūtam, ka vēderā viss kārtībā, kas ir kārtībā? Nu, tur jau ir spēc. Tad ejam aučām. Sirdī.
Bet ne tik ilgi, būtiski kādu minūti. Tad savienojam viņus krūškurvē dvedam. Dažas reizes ieelpojam izdevumu. Lai ir viena enerģija, viena sajūtas, lai nav robežu starp krūškurvē un dvedaram. Vien gabalainība veselums. Veselums. Un veselība. Gribu augšu galvu. Ja gribat žāvāties, tas ir labi. Haķeņ un... Galvu. Haķeņ un... Es jau redzu, man arī haķeņ un tu dzīvus. Vierāk. Šitā. Un tagad galvu ar sirdīm. Un sirdī ar vēderu. Var ījaukot un izelpa atpakaļ. Savienojam visus trīs līmeņus, lai ir viena tāda vertikāla turmis kolonna. Un visur tā skaista enerģija. Ļaujiet sev to iedomāties. Jums drīkst to jūst un drīkst to iztēloties. Tāpēc, ka mums iekšā viss ir tā saulīta enerģijas. Rezerve krājums, ārējo savienojumu ar iekšējumu un viss notiek. Tā kā vajag. Tā kustība nāk nevis no rokas, bet vismaz no lāpstiņas. Un varbūt pat te no lāpstiņas, bet no jostas. Ne tik no jostas, bet no pēdām. No pēdām un no zemes. Galva. Galva arī smaidā. Abas rokas, abas. Un iekšā jūtiet, kā iekšā arī tas svilnis. Iet svilnis iekšā. Zarnas arī. Ja reizim ir tā, ka zarnas sāk aktivizēties. Nekas. Jo vajag viņu. Nu tā nebūs. Parasti tā nav. Zarnas var aktivizēt. Ja nodarbības laikā zarnas aktivizējas vai jūtas, droši jāiet uz to vērtu. Tas ir dabiski. Organismas tīrās. Atvērt. Thank you.
kustība, kas nāk no iekšpuses, no nabas. Šeit ir galvenais centrs, no turienes. Mēs pārnēsam svaru un enerģija, kas iekšā, viņa pārvietojas un aiziet. Līdz rokai. Jūtīju to. Visa uzmanība tikai. Lai nekas vairs netraucē. Ja bija kaut kādas domas, kas traucēja, visu galvu liekam vēderā un galva. Atbrīvojās. Skaisti, skaisti. Skaisti, skaisti. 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 Viss ķermenis kustās. Nav nevienas ķermeņa daļas, kura nekustās. Zemi. Nu galvis. Īstenībā zemes enerģija, protams, pašu zemi ne. Ja gribat, var arī pieskārties, bet ja gribat. Galvenais tas kontakts ar zemes spēku. Kājas, cikls, kā mēs to mākām. Viens tevis uz āru, otrā kājā taisnā. Te papār, drīkst tu atstāvēt. Nav krīstami. Krīstami nav. Mēs tā kā pēlēm, gribam, varam kā būtis. Galvēs, lai kājas arī ir. Mēs ieaugam un uz izaugas tā kājā piecīt rūčā. Un cenšamies iedomāties, kā tie sami vedara priekšējais ieniņi. Tā kā izspiet gaistu no rūčā. Tā kā zupu pastu un tūdīt. Lai tie sami un diafragma kalpo. Gribam, varam izdomāt. Visu telpu. Interesanti.
Mums sanāk labi. Es domāju, ka nekāda vaina nav. Absolūti. Pārbaudīt, vai ķermenis ir brīvs. Sejā, vispirms seju. Lai sejā, var smaidīt. Lūku kaktiņi vai iet uz augšu? Ir cilvēki, kam neiet. Es zinu, tad viņš man pāris sarūt. Viņš smaida sarūt. Nabadzīt, te ir speciāli muskuļi, kuri domāt smaidām. Tad es sarūt. Ar virsīm. Jā, es sarūt. Ar visu smaidu, ar visiem tiem spārniem. Sveja brīvā. Ausis kustās? Nu, ausis tā būtē. Pleci. Mēs pārbaudām, vai ir ķermenis atvērts. Pilnīgi sēja dzīvā, visādas grimāksas. Lai visā. Pleci. Kā plecēm? Okay. Lai zem patīk. Jā? Vispār, ķermenim patīk. Ar smaidu, viņš smaidu. Smaidu.
Kregu. Smaila. A kā var punkts smainīt, kad pats nesmaila? Tad pašam iesmaila. Savādāk. Vai iekšē ir sajūta? Kā? Čiči. Čiči jūs zinu. Zaļā grāmata, tas ir miera punkts. Bet ja pret sauli, ja pat, tad stimulē. Čiči. Ar laukumu smaidu. Šis arī smaida. Smaida? Smaida? Kā tur ir iekšā? Viss kārtībā, ja nav pa daudz, ja pa daudz jūta, tad no galvas no sirds ielpa uz vedru. Izelpa tev kājām zemē, ja ir pa daudz. Smagums mugurā vai te arī ieva un to smagu enerģiju izpūšam ārā. Kas ir tā smaga enerģija? Īstenībā asinis un parasta cī, kuras ir pat daudz. Bet ja nemaz nav šeit sliktu, tad viskār. Vairāk uzmanības iekšā. Kā ir galvā? Smaida? Kā ir šeit? Sirdi un plaušās? Sirds smaida? Jā. Plaušās arī. Kā ir vēdere? O, tur viss kaut kas smaida. Aknas. Žūs pūslis, ja ir. Ja nav, tad žūs pūšļam ir jāds. Kuņģis. Aizkuņģis. Zarna visi 10 metri. Smaina. Mazie smainiši. Varēstā zarda. Viss iegurnis, kas tur ir iegurnī. Viss tie organi. Smaina. Kā jau muskuļi? Ceļgali? Jā, locīgals. Smaina. Priņiši. Tad vajag droši nosēt vēdā. Pulksteni, jūs zinām, atkal mēs vēl zinām. Un ar otru roku, ar hegu, hegu. Grūtniecim hegu lūdzu neaizdikt. Lai zinu, mēs tik zinām, bet cilvēki daži nezinu. Smaida. Var viņu pasildīt? Lūpam. Nu, savam punktam jau var ar lūpam pieskarties, vai ne? Citam, nu, kā situācija, bet tagad ziniet, ja nu kas, tad... Nu, vienmēr. Pārpūsim. Es gribu teikt pretinamai, jā, viņš ir pretinamai. Otra roka.
Tie, kas tev aizmugurē, kontrolēja, skatīties tos, kas priekšā. Vai viņiem pareizi sanāk? Tiešām pareizi, brīnišķīgi. Nu, man prieks, jo... jo redzams starp rezultāts. Mainīt rokas. Jā. Vai ērti stāvēt? Stāvēt tā, kā ir ērti. Gribat kājas platā. Gribas gandrīz taisnas. Kā ir ērti? Smaida roka. Smaida vēders. Tagad ganas. Zaudējamies. Mēs vairāk īpaši neaktivizēsim punktus, jo tomēr ir vakars. Tagad 7 vakarā. Kurš meridiāns tagad mums sāk strādāt? Septiņu vakarā. Tikko bija nieras un perikards, protams. A perikards ir kas vēl? Smadzenēs. Tāpēc, ja mēs gribam stimulēt smadzenēs, mēs varam turpināt. Ja mēs negribam smadzenēs stimulēt, tad ar to mums ir jābeidz. Jāpadomā, ko mēs vēl darīsim. Tādu mierīgu. Vienkārši nekas nav īpaši jādara. Vienkārši savācām enerģiju vēderā. Jaunu enerģiju. To, kas ir pāri parastiem. No galvas uz vēderu. No sirds. Galvā arī vēderā, tātad arī uzmanība, domas, viss, kas galvā parasti notiek, lai ir vēderā. Bet pilnīgi vēl nē, jo mums tagad būs maza pauzīte un turpinājums. Bet tie, kas grib jau pabeigt, varat droši enerģiju tur savākt un būs jau labs lādiņš. Tāpēc es mūsu skatītājiem saku paldies par uzmanību un tiekamies kādreiz vēl. Lainīgi cigons viegli, ērti un par brīvu.